veidā arī dažādos teiksim, lielos sajietos konferencēs cilvēki nonākuši pie secinājuma, ka ja valdība neklausās savus iedzīvotājus, tad neizbēgam valdības sastrādāt tādas muļķības un nodara tādas zaudējumus, ja, no kuriem sabiedribai pēc tam gadu desmitiem ir ar lielām pūlēm jāatjēdzās. Ja. Jo cilvēki, kas zaudē saistību ar tautu, viņi sāk peldēt paši savā realitātē un aiziet pilnīgā, nu, kā lai to pasaka? Iedoma pasaulē. Iedoma pasaulē, viņi tur pieņem kaut kādas lēmumus, un kad šī iedoma pasaule atšķirās pietiekami daudz no reālās pasaules, notiek sabrukums, revolūcija, apvērsums, sauciet to kā gribas. Līdz tam mums nevajadzētu nonākt. Diemžēl visa iepriekšējā vēsture mums rāda cilvēks šo te ciklisko attīstību. Tātad aptuveni 20 gadu cikls, kurā cilvēki cīnās, lai lietas uzlabojās, un pēc tam, kad viņas ir uzlabojušās, viņi atslāk. Un nākamos 20 gadus pie varas lēnām kārpās tie, kuri varu grib izmantot savā labā. Ja? Un viņiem tas arī kaut kad izdodās. Un tad ir viss jāsāk no gala. Ja? Vajadzētu izvairīties no šādiem viņa veida procesiem, ja? Jo tas vilns viņš noskalo visu, kas ir. Vai, nu, ja ne visu, tad ļoti daudz ko no tā, kas ir bijis labs līdz tam laikam. Bet tas ir tāds filozofisks atkāpe. Tātad atvērtā pārvaldība ir vienkārši biedrība, kura mēģina ieviest dzīvē principu, ka valdībai ir jārunā ar tautu. Mums nav neviena sponsora, neviena ne politiskā, ne ekonomiskā, nekāda. Ja. Toties ir 18 biedrības, kas ir pievienojušās teiksim tā, mūsu virzienam. Mūsu pirmajam projektam, kas ir par to, lai tautai saglabātu tiesības, ierosināt likumprojektus. Kopš 1900 24. Gada, tātad kopš satversmes pieņemšanas, tautai ir tiesības ierosināt likumprojektus, pa taisnību. Neejot caur deputātiem, bet savācot pietiekamu daudzumu parakstu, toreiz tie bija 10 000, un iet pie saimes un teikt, klausieties veči, mums ir tāda problēma, mēs gribam to un to lūdzu lemiet par šo jautājumu. Ja? Un tad jau, kā saima lem, ja viņa lem ir negatīva, tad lieta aiziet uz referendumu, ja viņa apmierina šo te prasību, tad viņa tiek iestrādāt likumos parastajā kārtībā. Tātad mums šīs tiesības bija kaut kādas jau nu, no 24. Gada līdz 40. Gadā. Pēc tam atjaunotajā Latvijā arī viņas tika atjaunotas, bet 2014. Gadā šos te 10 000 robežu pacēla uz 30 000, un no 2015. Gada janvāra te jau būs 150 000. Brīvvalstī bija 1 000. Nu, vēl labāk, jā. Es precīzi skaitļus, es varu arī kļūdīties, jā. Bet ļoti liela starpība. Viņa ir liela starpība, bet vēl lielāka un būtiskāka starpība. Uz to arī vajadzētu atjaunot. Starp 10 000 un 150 000, ne? Jo 150 000 Latvijā praktiski ir bezcerīgi. Bet kāpēc mēs uz 1000 nevarētu? Es atvainojos, ka es pārtraucu. Tad parakstīties, lai būtu tas 1000. Vienkārši ir parakstīšanās par to, lai atcelt tās izmaiņas, lai atcelt atpakaļ kaut vai uz 10 000. 10 000 var savā. Tā, tas nav tik bezcerīgi, kā 150 000. Tā kā visi, kuriem nav viena alga, kas ir viņiem notiks turpmāk, jo ne jau velti valdība cenšās pacelt to 150 000. Viņiem kaut kas ir aizāds. Kas tieši, to mēs nezinām. Ja?
bet viņi tāpat vien neko nedara. A konkrēti kam iniciatīvu? Kāds tas pirms sākums? Kā viņi nosaucās? Nē, kas ierosinātājs? Pie kā tā ideja viņiem radās? Vai mums atvērtē pārvaldību? Nē, pa to līdz 3000, ka jāpaceļ. Jā. Tur bija tas stāsts par to, tā saucamo krievu valodas referendumu. Viņi uztaisīja referendumu, kurā ierosināja krievu valodu, protams, nesavāca. Bet vienalga teica, ak šausmas, kas nu tagad būs, ko nu tagad krievu darīs, kādas viņam ir iespējas. Krievvainīgi. Un pacēla uz 30 000, un tas ir klasisks politisks gājiens. Viņi vienkārši skatās, izmanto situāciju, lai pabiedētu un pavirzītu situāciju savā vēlamā virzienā. Tātad mūsu valdība gatavojās pamazām ievest diktatūru. Tāda vismaz ir sajūta, vērojot to, kas notiek, ja viņi jau vēl nedarbojās. Ja? Pagaidām vēl ir tur vienotībā iekšēji kašķi un starp partijām lielākajām, bet tā visa virzība ir uz tādu praktiski diktatūru, kurā visu nosaka tas, kurš ir pie vairs, nevis kāds ir likums. Cilvēki tam īpaši negrib ticēt. Tāpēc, ka ļoti daudz, ka politika neinteresējās, cerībā, ka politika par viņiem arī neinteresēs. Diemžēl visu vēsturi rāda, ka cilvēki, kuri cer, ka viņus liks mierā, agar vēl tiek atmodināti diezgan nepatīkamā veidā. Tā kā aicinu jūs visus iet parakstīties pie notāra par šiem te par šo grozījumu atcelšanu. Mana balss LV būs? Mana balss LV, starp citu, ir pilnīgi atšķirīga lieta no šīs te parakstu vākšanas kārtības, jo mana balss ir privāta iniciatīva, kas ir vienkārši kaut kas līdzīgs aptaujām. Jā. Jūs tur ejat ar saviem bankas rekvizītiem vai kādā citā veidā identificēties, bet es neuznāk nekādas pienākumus. Es arī varu uztaisīt tādu pašu saiti. Ja man ir pietiekoši resursi noorganizēt tur saites ar bankām, ja, kuras garantē, vai negarantē, nodrošina tā parakstīt. Bet tas neuzliek nekādu juridisku pienākumu. Vienīgais, ko viņa dod, mana balss LV, ir mājienu ar mietu, ja, ka, ziniet, tauta domā šitā. Bet, ja jūs nododat savu balsi pie notāra, parakstoties, ja, tā ir likumā noteiktā kārtība, kuru ignorēt nevar. Pie Rīgā, pie jebkuru notāru, vai arī pa bārītiesām laukos, kuros notāru pakalpojumi varbūt nav pieejami, par kaut kādiem, ja nemaldos, aptuveni 3 €. Jūs parakstaties, kaut atcelēt šos neiedzīgos likumus. Bet jāsavāc ir 30 000. Tur ir vēl tagad tāds viltīgs jautājums. Likumā ir vienīgā summa, kas ir tieši ierakstīta, ir 10 000. Netiešā veidā ir noteikts, ka 10% no visiem pēdējo vēlēšanu vēlētājiem ties ir 50 000. Bet ir vēl viens fakts. Lai no Latvijas Eiropas līmenī kaut ko mēģinātu pacelt. No Latvijas jāsavāc 6 000. Ja? Sanāk, ka tās Eiropas normas ir vaļīgākas nekā mūsu pašu žņaugi. Ja? Tātad minimālā robeža ir 6 000. Ja mēs 6 000 varam pacelt, mēs varam savākt, mēs varam sākt bļaut par to, ka redzēt, Latvija, Eiropas Savienības prezidējošā valsts, viņā, lai kaut ko izdarīt nacionālā līmenī, ir jāsavāc praktiski neiespējams skaits, slīdzinām ar tādu, kāds ir jāsavāc, lai piedalītos lietās Eiropas līmenī. Ja? Kas tas papsura? Viņš sāk sakot Latviju. Tas ir veids, kurā, jā, tas būs ļoti sāpīgi visiem tiem, kas nodarbojās ar Latvijas stūrēšanu oficiālā veidā. Latvijas jau domā ar sirdsapziņu atšķirībā no zaudziem
Nu, ar tev sirds, jā, nu, mums ir tā, es nezinu, laima vai nelaima, kā kurā gadījumā, ka mēs īpaši loģiku neaizraujam. Un tāpēc runāt ar pārstāvjiem un tautām, kuras runā loģikas valodā, mums brīžiem ļoti neizdodas. Un mēs ļoti daudz ko palaižam garām, vienkārši tāpēc, ka nespējam uz pirkstiem, tā kā godmeni. Pirmkārt, otrkārt, treškārt un vispār, jā. Līdz gadu mijai vai kā tas viss jāsavāc? Nu, jo otrāk, jo labāk, es saprotu, līdz gadu mijai tos 30 tūkstoši nesavāksim, bet nu, līdz decembra vidum, ja varētu tos 6 tūkstoši savu būt baigi labi. Ā, tomēr tas arī kaut ko dod? Jā, protams. Tad uz Eiropu sūtīs? Jā. A cik tad 5 tūkstoši? Cik pietrūkst, daudz pietrūkst. 5 tūkstoši. Jo, kā jau es teicu, es mums nestāv naudīgs intereses, kas var pirkt rakstus žurnālos vai jālgūt žurnālīs. 3 eiro arī izdara. Tā kā... 3 eiro arī. 3 eiro par vienām pusdienām. Mēs to varam atļauties, es domāju. Protams, ka var atļauties. Tikai viņš jau atļauties var Tie, kur nevar atļauties, no tiem nav ko runāt. Ja viņi, ja kas negrib atļauties. 6 tūkstoši, tā ir ļoti, ļoti neliela daļa no mums visiem. Aktīvākajām varētu pietikt. Nu jā, bet tas lielais jautājums joprojām ir un paliek. Nu, dabūsim mēs apakaļ tās to pašu, kas mums bija. Bet jā. Tas jau mūs noved miskastē. Tas, kas bija. Nu tā pati situācija. Mums visu laiku bija šīs 10 tūkstoši. Un mēs neko ar nevaram tāpat panākt caur to sājumu. Nu, kā saka, politikā ceļi ir daudzi. Un vairums no viņiem ir ļoti līkumēni, ja? Un tā vairumam politika nav nekāda ilgtermiņa plāna, viņi vienkārši ļoti cieši seko tekošajā situācijā. Un arī mēs varam tieši tāpat darīt iespēju robežot. Mums ir, tā ir kopēja nelaime visai postpadomu telpā, ja? Ka cilvēki ir pasīvi. Viņi domā, ka viņi neko nevar mainīt, un kamēr viņi tā domā, tā tas arī ir. Ja? Galvenais uzdevums aktivizēt cilvēku. Lai sasaukt troksni ar 5, varbūt 10 organizētiem cilvēkiem, jo var diezgan daudz ko izdarīt. Diezgan daudz ko izdarīt. Nu tad lai top, organizējamies. Sakiet, jūs pazīstiet Valdi Šteinu, vai ne? Nu tā, virstus. Droši vien, viņš ļoti līdzīgs domas tieši tā, viņš tikti dzīvi tā ir domājis arī par šīm tēmām. Un viņš ir publicējies zirtniekā, ja jūs dabūtu... Nu, mūsu mājaslapā ir labie.lv, viņš ir sapublicēts arī. Jā. Viņš ir valdes loceklis. Ar nosaukumu tautisms, ja oktobra pēdējā zirtniekā pēdējais noslēgums, vārds sakot. Latviešu biedrības mājaslapā var lejuplādēt. To tu pastāstīsi. To tu pati. Ja es varu nedaudz... Labie.lv. Nedaudz par šito tēmu izteikties kādos 5 teikumos, ja, ka... Ideja, ka daudzi cilvēki, teiksim, vairāk pa kaut kādiem 200, jā, tur cik vienā pagastā ir tur pāris tūkstoši, jā, vai cik mēs esam Latvijā, tur vairāk 10-100 tūkstoši vēl vien cilvēku. Tas ir vispār absurds, tāpēc, ka mēs nevaram viņu zināt personiski. Un kā mēs varam uzticēt jā. Pār sevi varu cilvēkam, kuru mēs nepazīstam, jā? Mums ir ilūzija, ka mēs viņu pazīstam, jo tā ir runājošā galva no televizora. Tas ir mums lej galvā kaut ko, bet pretī mēs neko nevaram dot. Jā. Mēs pat, ja gribētu, mēs rakstītu vēstules, viņš pat viņus izlasīt nevarētu. Būtībā psiholoģiska manipulācija, vai? Jā. Un tāpēc vienīgā iedzīgā pašpārvalde ir neliela mēroga pašpārvalde, kas izvirus pārstāvus tālāk. Normāli dabā ir kopienas uz kaut kādiem 200 cilvēkiem, nevairāk. It kā 500. Nu, līdz 500, nu labi, ja pieņemam, ka politikā tikai veči piedalās un sievietes un bērni paliek mājā. Ja. Bet principā nevairāk par 200 cilvēkiem var kaut ko kopēji sarunāt un izdiskutēt. Ja. Lielāki bari jau ir nevaldāmi. Uz garīgo pasauli iespēju atstāja jau skaitlis 100. To jau zinātnieki ir izpētījuši. Nu, es nezinu, tur tie antropologi pētījumi par šito te cipārs, ka svārstās robežās no aptuveni līdz 120 līdz 200. Jā. Bet principā ir tāds skaitlis, ka jau, ja ir vairāk, tad jau sākās. Jā,
noslāņošanās bardaks netiešās attiecības visu. Jā, viņš automātiski jau pa ēteru aiziet, jau tā doma strādā. Nu, pa to es neko nevarēju. Tas ir Kad tu visu, kuram varam tā? Pultas? Es ceru, ka drīz. Kad teiks? Tā, steidzīgi šobrind neviens jau projām vēl nav, vai? Es labprāt gribētu. Tā, tad jums ir projektors. Nu, tur patās jau ir kompis. Tur vienkārši es iestrādīšu kompī. Liec iekšā.